Vai tas bija mans virtuvs? Kas to dos? Stop dzirdēt, pocan! Tu var bija mīģīja! Atkal jāiet veikal kaut kādu dēļu pēc virtuļiem. Varbūt viņš man palīdzēs. O, krūtais vārķis! Būsim pie čili pits. Man uztaisība atkāds. Labi, es teicu, es nevaru tā. Ok, ko tu tad dari? Edgar, man jāieskatās tavā leduskapī, vai tur nav kāds virtuļs? Visur, kur es eju, nav virtuļs. Man nav virtuļs. Ko? Visiem normāliem cilvēkiem mājās ir virtuļs. Nu, ko tu uzskati pa normāli? Labi, vienalga. Ejam pie Arvīda. Tā vai? Viņam gan jau būs virtuļs. Go! Nu, tad mēs pie Arvīdi, ja? Jā, jā. Domāju, virtuļi būs? Katram normālam cilvēkam mājās ir virtuļi. Tad es kāds. Tā, tad es neesmu normāls. Nē, nē, tev nav virtuļi. Tev nokrīt pīksts. No māja sejam iekšā. Čau! Čau! Ko pie valni jums te vajag? Vācaties prot! Man vajag virtuļs! Es nezinu, kā šo sīkot ar virtuļiem. Nu, tu vari izbēgt, nav nekā labāk pa virtuļiem, labi vienādi. Nekur, kur es eju, nav virtuļi. Jā, jums veikals. Uz kuru veikalu tu īsti biji? Rimī! Zināji, Juri, ka ir arī citi veikali? Lol, nevar atbildēt, man kājā krampis ieķēries. Labi, man pieriebās. Davai, puiši, ej uz vēl. Rīt. Nu jā, nu kaut gan savādāk. Lai zoni, lai zoni, lai zoni, baby. Nice, stop. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys. Mēs esam klāt? Nē. Mēs esam klāt? Jā, tagad mēs esam. Tagad gaidu mani, es aiziešu nopēc virtuli jums. Ok, nopēc virtuli. Pateicam. Ej. Nopērts man vienu ledus koktēlu. Jā, zaļo.
Kur pie evil viņš ir? Es nemaz nemēģināju, jā. No, labi, nu, labi, ar to pietiek. Man arī. Tā, vai? Man arī, Viņš ir tāpēc. Ok, ko jūs te darat? Davai, lasās prom. Kāpēc? Lasās. Es tev vai, prom, tad ar virpiļiem jau nepalīdzē. Tev virpiļiem jau nepalīdzē. Tev virpiļiem jau nepalīdzē. Ā, virtuls. Virtuls. Oh, yeah! Sell some, yo, macaron. Yeah, macaron. Oh, chacaron, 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 chacaron. Tu papriekš, nu es tavu.